Piekdienas Ramadāna 17. dienā, kad patiesībā cīnījās ar meliem, melī nomira un pazuda tiesības parādījās un uzvarēja lielā badras kaujas sākums. Bija otrā migrācijas gadā Ramadāna 8. dienā. Musulmāņi devās uz kuraišu karavānu, kas nāca no Levantes. Tas priekšgalā bija Abu Sufjāna, kurš zināja par šo lietu un nosūtīja uz kuraišu. Tomēr Abu Džēli turpināt cīnīties ar augstprātību, un augstprātību pravietis, lai dieva lūkšanās un miers ar viņu devās uz badru un pēc viena no viņa pavadoņiem. Ieteikumā Nokāpa zemākajā cilvēku ūdenī, lai musulmaņiem būtu ūdens, un pravietis, lai dieva lūkšanas un miers viņam piesauca savu kungu, sacīdams: Ak, Dievs, šī islāma laužu banda, iezbojā, nepielūdziet uz zemes abas grupas, tikās un starp tām! Notika cīņa, un musulmaņi izcīnīja graujošu uzvaru par savu mazo skaitu. 70 politiesti tika nogalināti, un 70 tika sagūstīti. Lielākā daļa no viņiem ir līderi viens no šīs. Uzvaras rezultātiem bija skaidrs, ka musulmaņu spēks kļuva spēcīgāks un liels prestižs arābu vidū un vaināja neticīgo stāvoklī, bādra diena kļuva par nozīmīgāko dienu islāmā.